Re, viss ēters ir te! Vakcinācijas pret Covid tempam saglabājoties ievērojam augstākam nekā vasarā, arī stingro ierobežojumu laikā interese par potes saņemšanu nav mazinājusies. Ja, un par turpmāko vakcinācijas procesu šorīt esam sazinājušies ar Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projektu vadītāju Evu Juhņēviču. Labrīt! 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 Ko tad rāda aktuālie dati, kā aizvadītajā nedēļā veicies un arī nedēļas nogalē kopumā, kā ir veicies ar vakcināciju pret Covid-19 mūsu valstī? Jā, tātad pagājušajā nedēļā uz šo brīdi ir 78207 vakcinācijas fakti veikti, kas ir pēdējo nedēļu. Mēs redzam, ka ir šī strauji pieaugoša tendence visās vecuma grupās un interesi par vakcināciju pieaug. Ja mēs raugāmies tādu kopējo vakcinācijas aptveri, jau kā jūs teikt, kādi ir tie dati par to, cik procentuāli iedzīvotāji no visiem Latvijas iedzīvotājiem ir saņēmuši vismaz vienu devu, ka cik ir pabeiguši un arī par to, cik daudz jau šeit ir sapotēt ar trešo devu? Jā, tātad no kopējās populācijas vakcinācija šobrīd ir uzsākuši 57,20% un pabeiguši 51,12%. Tātad mēs redzam, ka mēs esam pāri pa 51%. Savukārt attiecībā vispār skatoties pēc vecuma grupām, tad tas, ko mēs redzam, ka straujākā pieauguma rādītāja ir vecuma grupās no 18 līdz 29 gadiem, no 50 līdz 59 gadiem un no 60 līdz 69 gadiem. Un šī trešā deva? Cik daudz cilvēkiem tādu jau ir? Jā, ar trešo devu, trešā deva šobrīd trešās devas ir saņēmuši nepilni 300 cilvēki. Līdz ar to šobrīd trešā deva vēl nav tik aktuāla, bet mēs redzam jau, ka parādās iedzīvotāji interesi, tīpaši vecuma grupā seniori 65+, kuri jau pierakstās uz trešajām potēm. Par senioru vakcināciju šodien arī ziņās runājām par to, ka Nacionālie bruņotie spēki iesaistās no šodienas mobilajos vakcinācijas punktos dodas uz reģioniem. Jūs iepriekš intervijā minējāt, ka tā ir iespēja sasniegt seniorus arī viensētās. Kā jūs organizējat šo darbu? Jā, tātad Nacionālajie bruņotie spēki ir nākuši mums tā, ka uzrunāt iedzīvotājus, it īpaši seniors, tieši visattālākajās vietās pierobežā, un līdz ar to mēs plānojam kopā ar Nacionālajiem bruņoto spēku transportu un atbildīgi attiecīgiem vakcinatoriem doties uz viensētām un, teiksim, nokļūt nu jau pavisam tūpi pie cilvēka. Šajā brīdī mēs tieši šonadēļ plānojam šo procesu jau detalizēt, veidosim maršrutus, tā lai mēs jau nekavējoties varam uzsākt izbraukt pa konkrētiem pagastiem un reģioniem. Lai veiksmīgāk... Vispirmāk, ja es vēl varu papildināt, ja es drīkstu papildināt, tad mēs sāksim tieši ar Latgali, tātad pierobežu, kā es minēju, Krāslavs novads, Prēļu novads, Ludza, Augšdaugava, tā ka līdz ar to pašiem novadiem. Jā, lai veiksmīgāk noritētu senioru vakcināciju, ir jāatrisina vairākas nepilnības, tostarp jautājumu ar personu datu apstrādi. Tā ceturtdien tiekoties gan ar veselības ministru Danielu Pauļu, gan ar jums atzina dažādi pašvaldību vadītāji. Kas ir tas, ko šobrīd gan vakcinācijas projekts no savas puses ministri, Nacionālās veselības dienestas, teiksim, piedāvās, darīs, lai senioru apzināšana un vakcinācijas organizēšana tomēr noritētu raitāk tieši šajā senioru grupā? Jā, tātad līdz 7. novembrim visiem ģimenes ārstiem un to sadarbības iestādēm ir jāapzvan katrs savs pacients, nevakcinātais pacients vecuma grupā no 60+. Un esam lūguši pašvaldību atbalstu iesaistīties šo senioru apzināšanā un palīdzēt ģimenes ārstiem apzvanīt, kā arī nodrošināt transportu senioriem, lai nogādātu uz vakcināciju. Jautājums par personas datu nodošanu no ģimenes ārstu prakses uz teiksim, pašvaldībai. Šis jautājums ir atrisināts, un ģimenes ārsti ir tiesīgi nodot šos personu datus. Bet šeit es arī gribu minēt kā vienu jau piemēru, kas jau principā jau no šīs nedēļas sāk darboties. Pieņemsim Kuldīgas piemērs ar pašvaldības iestājas senioru apzināšanā un vakcinācijā. Lai paveikt šo uzdevumu, pieņemsim, Kuldīgas pašvaldība ir izveidojusi jau komandu ar darbiniekiem, kas piezīs katram senioram, viņu uzrunās. Un savukārt pagasta pārvaldes organizēs transportu un jau šīs nedēļas beigās noritēs izbraukuma vakcinācija tieši Kuldīgas senioriem. Kopumā šobrīd pašvaldība minēja, ka tie varētu būt 200 seniori, kuri varētu doties uz vakcināciju jau šajā nedēļas nogalē. Precizējot vēl par šo došanos pie senioriem uz viensētām, vai
pirms tam jūs viņus apzināsiet vai kaut kā informēsiet par laiku, kad ieradīsies, vai cilvēki vienkārši sagaidīs savā sētā armijas pārstāvis vai nebaidieties, ka tur var būt arī kaut kādas netik glūdas situācijas? Jā, mēs centīsimies apzināt šos cilvēkus jau iepriekš un painformēt par šādu iespēju. Tieši tāpēc mums ir ļoti svarīgi, ka mums nāk tā kā pašvaldības sociālajā dienesti, kuri tomēr pārzina savus iedzīvotājus un līdz ar to var pirms ierašanās jau painformēt un teiksim tā, lai cilvēki zina, ka šajā dienā viņiem būs iespēja saņemt vakcīnu tieši turpat dzīvesvietā. Vairāk kā mēs dzirdam viedokli, ka iedzīvotāji jāuzrunā valodā, ko viņas vislabāk saprot, tādēļ nepieciešams sagatavot informāciju arī citās valodās. Vai par to šobrīd tiek domāts? Par to principā ir domāts visu vakcinācijas procesu, jo vīrus jau nedaudz cilvēks ne pēc etniskā, ne pēc kāda cita principa. Un tas, man jāsaka, ka mūsu statistikas datos nav tāda mērījuma pēc nacionalitātes. Līdz ar to mēs varam balstīties tikai uz socioloģiskiem pētījumiem, gan SKDS, gan Latvijas faktu aptaujas liecina, ka informētība par vakcināciju krieviski runājušās auditorijas vidū ir ļoti pieaugusi salīdzinājumā ar pavasari. Mēs tiešām esam darījuši visu, kas ir valsts valoda likuma ietvaros, gan reklāmas kampaņas, krievu valodā, gan arī dzien krievu valodā raidošie un rakstošie mēdī ir aktīvi iesaistījušies un joprojām iesaistās informēšanā, joprojām turpinās sadarbības projekti ar mazākumu tautību mēdījiem, gan nacionālā, gan reģionālā līmenī, gan ir bijuši skaidrojošās un joprojām ir skaidrojošās publikācijas, gan rubrikas ar ekspertiem, tā ka līdz ar to visi iespējamie veidi, kādi ir uzrunāt iedzīvotājus ar tādiem, ja es gribētu teikt, legāliem līdzekļiem un tajos kanālos, kas mums Latvijā ir pieejami, mēs to daram, esam darījuši un joprojām turpinam darīt. Un pavisam īsi sarunas noslēgumā par vakcinēšanās iespējām šajā nedēļā. Jā, tātad joprojām darbojās, man ir jāpiezīmē, ka joprojām turpinās vakcinācija visos vakcinācijas punktos pie ģimenes ārstiem un ārstniecības iestādēs. Tātad turpina darboties lielie centri, Rīgā trīs lielie centri, tātad Ķīpsala, ATA centrs un Rimi olimpiskais centrs. Turpina darbu Daugavpils olimpiskais centrs, Jelgavs, Zemgales olimpiskais centrs, Madonā, Alūksnē, Tukumā un Liepājā. Šodien vēl tiek atvērti arī papildu centri Tals, Novadā un Aizkrauklē, kā arī dzen Salaspilī. Turpina darbu vakcinācijas punkti tirsniecības centros, gan Rīgā, gan citur Latvijā, kā arī dzen šodien turpināsies izbraukuma vakcinācija, par kuru konkrēti mēs ziņosim kā ik nedēļas otrdienas rītos. Šeit es gribu vēl atzīmēt, izbraukuma vakcinācijas turpina darboties Rīgā vakcīnu busi, kas šonadēļ būs otrā nedēļa, kur šie vakcīnu busi mums ir. Un šeit jāpiezīmē, ka šajā nedēļā šie vakcīnu busi iegriezīsies tajās pašās apkaimēs, kurās tie bija iepriekšējā nedēļā. Un papildus vēl mēs aizsākam vēl vienu izbraukuma vakcinācijas formu, īpaši aprīkots treileris. Šonadēļ ciešā sadarbībā ar Bauskas pašvaldību dosies pa 21 Bauskas novada 21 pagastu. Tātad līdz ar to izbraukuma vakcinācija būs plaši pieejama, jo projām un turpinam ar pašvaldībām strādāt un jau ar vienu detalizētāk izstrādāt šo izbraukuma vakcināciju ne tikai, teiksim, pagasta centros, bet jau ar vienu mazākos ciematos, lai cilvēkiem būtu vieglāk saņemt savu vakcīnu.